Bet kā izpratni par nozari un gatavību pildīt ministra amatu skaidro iespējamie jaunās valdības ministri? To viņiem šodien jautāja Madara Līcīte. Zaļo un zemnieku savienībai nākamajā valdībā paredzēti 4 ministru amati. Diviem kandidātiem, Kasparam Melnim un Gunāram Kūtrim, līdz šim nav pieredze ministra amatā. Kūtra iespējamā virzīšana kultūras ministra amatam izsaukusi iebildumu vētru no kultūras jomas pārstāvjiem. Ar kultūru saistību tāpat kā visiem citiem mums ir ar kultūru saistību. Ja nozarē pret, es negribu iet pret nozares cilvēkiem, kuri uzskata, ja būs tāds pretspiediens, kāpēc man iet lausties? Kūtris atzīst, ka ministrs ir nozares politikas izstrādātājs. Mēs jau zinām, ka ministram nav jābūt obligāti profesionālam šajā jomā. Jo neviena jau skola un arī profesionāli izglītojošā skola negatavo ministru konkrētajā jomā. Ministrs ir konkrētā virziena vadītājs valstī un izstrādā politiku konkrētam virzienam. Melnis pērn pirmo reizi tika ievēlēts Saeimā, bet tagad ir ekonomikas ministra amata kandidāts. Tas ir ļoti labs pārsteigums, jāsaka. Jebkuram deputātam tas ir savā ziņā plus, un tā, ka tu saprot, ka tavs darbs tiek pamanīts. Plašāk par iecerēm ministra amatā Melnis vēl neatklāja. Bet ilgstoša pieredze vadot pašvaldību ir Ingai Bērziņai. Tagadējā Saeimas deputāte tiek virzīta vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra amatam. Viņa ir vienīgā no vienotības ministru kandidātiem, kura līdz šim nav strādājusi valdībā. Man uzrunāja topošā premjera Evika Siliņa un arī esošais premjers Krišjāns Kariņš. Tikai jā, es esmu piekritusi. Ja Saeima atbalstīs valdību un nobalsos, tad kļūtu par vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministri. Man gan jāatzīmē ir, ka ministrijas kompetences mazliet mainīsies, jo vides sadaļu ir plānots pievienot pie šobrīd esošās klimata ministrijas. Līdz ar to būtu loģiski, ka mainītos ministrijas nosaukums. Visticamāk, tā varētu būt reģionālās attīstības un digitālo lietu ministrija. Progresīvajiem nākamajā valdībā būs 3 ministru amati. Pirms oficiālas nominācijas no sarunas Latvijas televīzijā teicās aizsardzības ministra amata kandidāts Andris Sprūts. Nu jau oficiāli zināms, ka progresīvie joprojām cer savā pāraudzībā pārņemt ārlietu ministriju, atsakoties no aizsardzības ministrijas. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.